Pāvils Rozītis, Ceplis, lasa Aivars Bogdanovičs, 15. nodaļa. Fabrikanta Nagaiņa apstākļi stipri uzlabojās. Viņš savai pakavu un naglu fabrikai dabūja prāvus pasūtījumus jaunbūvējuma dzelzceļam. Cenas bija tik izdevīgas un darbu nodošanas noteikumi viegli, ka Nagainis ar šo pasūtījumu cerēja uz visiem laikiem nokļūt uz Zaļa Zara. Bankas tagad Nagainim atvēlēja lielus, gandrīz neierobežotus kredītus, arī jaunbūvējumā dzelzceļu valde bija labvēlīga un izsniedza prāvus avansus, nodrošinājumus no viņa vairs nekur neprasīja, jo vislabākais nodrošinājums taču ir izdevīgs pasūtījums, kas tagad vairs drīkstē neticēt tādām fabrikantam, kam tik izdevīgi pasūtījumi un tik zolīts noņēmējs? Jāpalīdz tautietim strādāt un jāstiprina nacionālā rūpniecība, lai jaunbūvējumā dzelzceļa pasūtījumi nenonāktu sveštautiešu vai pat ārzemnieku rokās. Nagainis arī izmantoja vispārējo uzticību pilnā mērā un ņēma naudu, kur tik varēja dabūt. Kas to varēja zināt, kādu laiku atkal pienāk? Varbūt lata, kur skrīt un saimnieciskā dzīve atkal iestājās apjukums, tādēļ izmantojot gadījumu un pievākt naudu vajag, kur vien var dabūt un apmainīt to dolāros vai sterliņos. Tomēr drošāki. Bez tam znotam arī tagad varēja atmest kādu daļu no solītās pūra naudas, jo citādi tas puika aizies postā un sagandēs pavisam Valentīnas dzīvi. Aiz niknuma, dzīvojot dzerdam, spinoties ar citām sievietēm. Nu, palaidnis jau ir, kaut gan viņam savu daļu taisnības. Cerēju uz miljoniem, nedabūju nekā. Tur panākās arī dusmas. Bez tam Valentīna jau no tomēr nav tāda, kas būtu pati miljona vērts. Nemāk sev lāga galvu sasukāt. Nu, ko lai viens virsnieks ar tādu sievi iesāk? Nav jau tā auga tik liela, lai turētu divus, trīs kalpons, kas cienīgo aptekā. Kā mēs ar sievu abi jaunībā strādājām, nekas mums nebija par grūtu. Taisni jābrīnās, kā strādīgiem vecākiem var rasties tik slinki bērni. Valentīna tikai vārtās pa gultu, skraida pa kinematogrāfiem. Nu, ko ar tādu sievu, lai iesāk? Edmunds ir lāga puika, tādēļ kaut kas no solītā viņam arī jādod. Jāsaka, lai viņš stājās no kardienas laukā un uzsāk kaut ko uz savu roku. Ar kroņa augu taču nevar sievu uzturēt. Arī pūra nav diskusijas kā svec, jo Valentīna gribēs lepni dzīvot. Pašu uzņēmumā tomēr vairāk atlec, un tad var atļauties arī sievai vieglākas dienas. Tanī pašā dienā, kad Nagainim vērās bagātības pagrebi, Ceplim vairs negāja tik labi. Ārzemnieki, kas uz saviem pasūtījumiem bija saņēmuši pirmās ķieģeļu partijas, labāk samaksāja līguma laušanas sodus, bet no turpmākajiem ķieģeļu sūtījumiem atteicās. Ceplis uz visiem ķieģeļiem bija licis iespiest Made in Latvijā, lai popularizētu valsti, bet tagad ārzemnieki ņirgājās par tiem un devēja par būvēju nederīgiem. Esot čagani, drūpot kā izžuvis biskvīts, jo no smiltīm un ūdens taču nevarot ķieģeļus taisīt, vajagot drusku māla arī. Šādas ziņas Ceplim bija kā jāba vēsts. Ko tagad iesākt? Ko darīt? Kur plikties? Visu savu naudu viņš bija iegrūdis Ceplī, un Cepli tā uzbūvējis, ka tas varēja atmaksāties vienīgi tad, ja strādāja ārzemē. Kūts pakšiem un pirts krāsnī vajadzīgos ķieģeļus jau pičkāja gandrīz visās
malās un visos pagastos. Ej nu sacenties ar viņiem lētuma ziņā, jo laucinieki labumam un glītumam sevišķu vērību nepiegriez. Vēl gan varēja piedāvāt ieģeļus jaunbūvējumam dzelzceļam, jo tur būs ceļami daudz tilti pār upēm. Arī jauno staciju ēkas varētu celt no ķieģeļiem, nu, lai tās ir glītas un izturīgas, bet tas viss galu galā tomēr ir sīkums. Ceplis taču ķieģeļu cepli bija cēlis plašu, lai pietiktu ķieģeļu visas pasaules apmūrēšanai. No ārzemēm pienākušās ziņas ceplis slēpa un nevienam neizpauda. Varbūt visas tās bija tikai nezolīdu konkurentu cīņas paņēmiens, kas ceplim sagandētu visus kredītus un novestu nevēlamā stāvoklī. Tirgotājiem un rūpniekiem šinī ziņā jābūt sevišķi uzmanīgiem. Tomēr darbus ķieģeļu ceplī viņš pakāpeniski un neuzkrītoši sašaurināja. Kad viss noskaidrosies un nokārtosies, gan tad atkal varēs paplašināties un saraut. Lai nebūtu uzkrītoši, ka darbus sašaurina, un lai neceltos ļaunas valodas, ceplis atlētos strādniekus lika nodarbināt pie būvdarbiem. Lai uz ārienu viss būtu labi un droši, tad nu bija laiks sākt celt sen solītās strādnieku mājas. Par to nekas, ka bija iestājies jau rudens un šķīdons un uzceltie mūri vairs neizžūs. Vasarā taču strādniekiem silti patvērumi nebija vajadzīgi, un viņi varēja dzīvot zaļumos. Ja ziemu nežēlos vienu malku, tad mūri izžūs kā skali, vēl tikai stīgas virsū un spēlē kā vijoli. Tikmēr būs laiks apdomāties un meklēt izeju. Nevar taču tik lielu pasākumu, lai es dibenā, kur ieguldīta visa paša nauda. Arī par izputinātiem valsts kredītiem visi brēkst nelabā balsī un sauks cepli par valsts apzadzēju. Viņi jau ne slavināšanā, ne lamāšanā nezina mēra. Tad varbūt pāris gadu vajadzēs likties mierā, kamēr atkal visu aizmirst. Tiesa slāvēt viņi māk, lādēt māk, bet visu aizmirst arī māk. Sevišķi tādos gadījumos, ja pats no tās augtās panāmas neesi izgājis pliks un nabadzīgs. Mūsu sabiedrībā turībai visu drīz vien piedod. Ar jau būt, ka nemaz tik slikt nebūs. Ārzemnieki mīl pārspīlēt un bieži izkliedz nepatiesību sevišķi, ja viņiem darīšana ar jauno valstu tirgotājiem. Viņi zina, ka mēs dzīvojam valstiskas romantikas laikā, jūsmojam ne tikai par saviem ministriem un departamentu direktoriem, bet par ikvienu atzinīgu vārdu, ko izteica ārzemes skroders vai kurpnieks. Mēs paši lāga neticam savam darbam, jo neesam viņu līdz galam izdomājuši, un tādēļ augstam ārzemnieku uzslavus. Par kurām tad priecājamies, kā bērni? To ļoti labi saprot ārzemju tirgotāji, un līgums slēdzot mūsu slavē, preces pieņemot, biedē ar savu valdību iejaukšanos un lielu neslavu mūsu valstī. No tā mēs baidāmies. Ārzemnieki brangi pelna. Vai arī šoreiz nav tikai parastais ārzemnieku triks. Viņi grib no manis ķieģeļus saņemt, tikai lētāk nekā pirkuši. Žēl, ka arī mūsu konsulārzemēs sirgst ar valsts romantiku un baidās mūsu intereses aizstāvēt, lai tikai neceltu valstī neslavu. Viņi nedrīkst pret saviem kungiem uzstāties, jo katram latvietim, kaut arī ministram, ik viens ārzemnieks ir kungs, ar ko labi jāsadzīvo. Kā tik viņš ārzemēs mūsu rūpniecībai un valstī neceļnais slavu? Bet kā pie mums rīkojās ārzemju konsuli?
savu tirgotāju interešu aizstāvēšanā. Viņi pārzina mūsu likumus labāk par mums pašiem un vajadzības gadījumā velk ādu pār acīm. Brēc tad, jā, cik gribi, cel neslau, valstī, pret tādām lietiņām viņi ir kurli, dara tikai savu. Nē, cepli šoreiz nepadosies, jo tas nozīmē atteikties no visiem plašiem nodomiem. Tā nevar ļaut izputināt ilgu darbu un liels kapitāls. Jā, nosūta māli universitātes laboratorijas analīzei. Tad tā lieta būs skaidra, bet vai to nevajadzēja agrāk izdarīt, ko? Teiksim, pirms būvdarbu uzsākšanas un cepļa ierīkošanas. Var jau būt, bet kam nu darba steigā tādi nieki varēja ienākt prātā? Tas būtu sīkums, par ko nav vērts uztraukties. Izdarīsim tagad, jo labus darbus darīt nekad nav par vēlu. Ceplis pats aizbrauca un atveda divas kastes mālu, ko tas izraka dažādos mālāja apvidos. Lai profesoru kungi analizē un pierāda savu gudrību, tad jau redzēs, ko īsti viņi saka. Citādi valsts tādu laboratoriju uztur pilnīgi par velti, jo mūsu rūpnieki tur neiegriežoties. Tad es būšu pirmais un pierādīšu, ka cienu valsts labierīcības. Lai viņi man pasaka, vai no šiem māliem var taisīt ieģeļus? Redzēsim, ko tad īsti zina tie mūsu profesori. Tomēr Ceplim prāts bija ļoti nemierīgs, un viņš ar nepacietību gaidīja analīzes rezultātus. Kad tikai viss būtu labi, bet kad pēc dažām dienām slēgtā aploksnē pienāca universitātes laboratorijas ziņojums, Ceplis nedrīkstēja to atplēst un lasīt. Varbūt tur nāvis spriedums viņa darbam un strīpa pāri visiem uzņēmumā ieguldītajiem kapitāliem. Kādēļ toreiz akcijas sabiedrību vajadzēja nosaukt viņa vārdā? Vai nevarēja saukt, teiksim, par ķieģeli? Tagad rakstīs avīzēs, ka Ceplis bankrotējis, un man būs tāda sajūta, ka arī pats esmu bankrotējis. Kādēļ man toreiz vajadzēja ļaut godkārībai vaļu? Vai es nevarēju paredzēt ne tikai labo, bet arī slikto? Tagad visu mutē Edgars Ceplis un akcijas sabiedrība Ceplis ir viens un tas pats. Vēlāk uzbrukumus raidot, tie vēl vairāk saistīsies kopā. Bet nu jau ir drusku par vēlu visu to nožēlot. Ja tur nekas vairs nav labojams. Ar tādu apziņu Ceplis atplēsa liktenīgo aploksni un lasīja. Lasīja un pārlasīja pats neticēdams savām acīm. Vienā daļā māla esot par daudz smilšu un tur ķieģeļi neiznākot, ja tos labi izdedzinot, tad ķieģeļi iznākot drupani un mūrēšanai pilnīgi nederīgi, sadrupšana esot atkarīga no trieciena, otrā mālu daļā esot daudz kaļķu piemaisījuma sīku graudiņu veidā, arī no šāda māla gatavoti ķieģeļi nekur nederot, jo viņi no mitruma sprēgāšot un sadrupšot gandrīz vēl ātrāk par smilšainajiem. Apvidos, kur šāds māls nekādā ziņā nevajago cepli celt, jo Latvijā vēl diezgan esot laba pirmās šķiras ķieģeļu un dakstiņu māla. Tā viņi spriež īsi un skaidri. Bet ko lai dara, ja ceplis jau uzcelts? Protams, par to nevārda. Valsts dibina iestādi, mēs ar saviem nodokļiem uzturam, lai tā grautu mūsu pašu rūpniecību. Es šaubos, kā ārzemju laboratorijas tā spriestu par savu valstu
rūpnieciskajiem uzņēmumiem, bet mēs viens otru nežēlojam. Cenšamies tikai nogremdēt. Vai valsts savai gudrajai universitātes laboratorijai nevarēja agrāk uzdot izpētīt Latvijas mālus? Tad nebūtu tik daudz naudas un veltīgi darba zemē nosviests. Visur varēja būt brīdinoši stabu ar uzrakstiem, ka no šiem māliem ķieģeļi neiznāk. Vai es agrāk nevarēju griezties pie tās viss gudrās iestādes? Tagad bankrots un posts ir neizbēgams. Kādu laiku visa šī nelaime jāslēpi, varbūt vēl izdosies saglābt pašam savu naudumu. Nagainis kādreiz ļoti tīkoja pēc cepļa akcijām, tagad viņām ejot labi un nauda nākot no visām pusēm. Būtu jāpamēģina, lai viņš manas akcijas atpērk. Tikai tas jādara uzmanīgi un pilnīgi slepeni. Ja viņš ko nojautīs, tad ir beigas. Tā viltīgā lapsa lamatās nelīdīs. Viņa tur jāiebāž. Bet kā lai viņam piekļūstu? Pats tuvoties nedrīkstu. Tas būtu uzkrītoši. Jāatrod citi ceļi. Varbūt te varēs izpalīdzēt Austras pazīšanās ar Nagaiņa znotu sauso. Tas mīl krietni iemest, nu, upurēs viņam pāris duču šampanieša. Tas veikals taču ir to vērts. Gan būs labi, tagad tikai mierīgu prātu un skaidru galvu. Kaut gan ceplis neatlaidīgi centās būt mierīgs un paturēt skaidru galvu, tomēr tas nevienmēr izdevās. Birojā Austrinai maz vairs neklausīja un ļoti bieži sarunājās pa tālruni. Tas cepli nervozēja, jo Austra droši vien runāja ar saviem pielūdzējiem. Tie uzplījās, un viņa pati arī nemaz nevairījās. Ja viņa mani patiesi mīlētu, vai tad tā varētu darīt? Un ceplis laikiem sāka šaubīties par Austras mīlestības patiesīgumu. Bet vajadzēja tikai Austrai parādīties un uzsmaidīt, un ceplis atkal bija pilnīgi viņas varā. Mājās cepli uztrauca un nomocīja neziņa, vai Jurīts ir viņa dēls vai tikai padēklis. Kā šo mocošo noslēpumu varētu atklāt? Bērti jau neko nestāstīs, ja viņa ir nocietinājusies un grib visu slēpt. Arī šai mīklēji jātuvojās ar uzmanību un viltību. Tādēļ ceplis pēdējā laikā diezgan bieži sēdēja pie Jurīša un mēģināja atminēt to, ko Berta slēpa. Kam viņš varēja līdzināties? Caunem? Vai pavisam kādam citam? Tomēr bērni izskats bija tik nevainīgs un nenoteikts, ka ceplis viņa priekšā jutās bezspēcīgs. Skaidrās acis un neapzinīgais smaids neizteica nekā vairāk kā prieku par dzīvību. Kā ceplis līksmotu par visu to, ja Austrā savu čūskas mēli nebūtu saindējis viņa prieku? Varbūt, ka Berta bija pilnīgi nevainīga, jo citādi tā nevarētu ar tādu mieru nodoties Jurītim un redzēt cepli to auklējam. Bet sievietes savos noziegumos esot cietsirdīgas un apbrīnojami mierīgas. Viņas uztraucoties tikai vienīgi tik ilgi, kamēr nav sagrēkots. Bet, kad tas noticis, tad sievietes vairs nemokoties. Viņas nocietinot savu sirdi kā akmeni un uzsmaidot vīram tikpat laipni kā mīļākajam. Var jau būt, ka arī Berta bija sasniegusi šo akmenisko sirdsmieru. Tomēr ceplim gribējās urpties šinim mierā, atrast viņa īsto cēloni. Tādēļ kādreiz,
kad Berta tam prasīja, ko šis tik ļoti Jurīti apskatot, it kā nepazīt vairs, Ceplis iesāka lēnā, kaut drusku drabošā balsī. Skatos un pētīju, kam gan viņš visvairāk līdzinās. Neizskatās ne pēc manis, nec tevis. Nu, tad jau droši vien izskatīsies pats pēc sevis. Berta līksmi iesmējās, jo viņai bija prieks, ka vīrs arī sācis par Jurīti interesēties. Citādi bija jāsāk domāt, ka Ceplim dēls ir pilnīgi vienaldzīgs. Bet sievas līksmīgi Ceplim izlikās neīsti un aizdomīga. Es runāju nopietni, bet tu zobojies. Tādas lietas nemaz nav tik smieklīgas. Kas par zobošanos? Ja Jurīts nelīdzinās ne man, nec tev, tad kādam taču viņš līdzinās? Berta vēl aizvien smējās, un tad Ceplis galīgi saniknojās. Nu taisni to kādu, kam Jurīts līdzinās, es gribētu zināt. Kas tev viņu teiks? Vai tas kāds nevarētu būt Jurītis pats? Nepļāpā un neaizvairies, atbildi nopietni un noteikti, es gribu zināt. Kurš vīrietis nu gan to negribētu zināt? Bet vai tad sievai katra vīra ziņkārība jāapmierina? Tu arī man nesaki, kur un ar ko pavadi vakarus un biežās naktis. Pasaki, vai tu vari atcerēties, kad pēdējo reizi sēdis vakariņas ar mani kopā? Berta kļuva nopietnāk un vairs tik draiski nesmējās. Par to mēs varam runāt citreiz, bet tagad neizvairies un atbildi man tieši. Ceplis uzstāja, jo viņš skaidri redzēja, ka Berta sarunu gribēja novirzīt uz citu pusi. Protams, par tevi mēs varam runāt citreiz. Kad tad tā citreize būs? Tu jau nekad neesi mājās un vienmēr ļoti nevaļīgs, it kā brīnumu nopietnas lietas būtu atrisināmas. Ir arī ne tikai brīnumi, bet ārkārtīgi nopietnas lietas kārtojamas. Ja tu visu to zinātu, nemirkli mani nemocītu, bet par Jurīti izstāstītu patiesību. Kur nu man tavs nopietnos noslēpumus zināt? Tie jau jāglabā Austrai? Kādai Austrai? Ceplis kā izbijies iesaucās. Vai tad tiešām Berta visu zina, kas viņai varētu būt izstāstījis? Nē, viņa to saka tikai uz labu laimi. Ko nu izliecies? Tai pašai Austrai, ko tu dzirdi ar šampanieti, dod naudu un pēc briljanta kakla rotas. Var jau būt, ka tev ir vairāk saustars, to es nezinu. Kur tad tu tādus niekus saklausī? Es nevienai Austrai briljanta kakla sprādes neesmu pircis. Ceplis pavisam samulis taisnojās un šoreiz nemeloja, jo solītos briljantus Austrai viņš tiešām nebija nopircis. Tagad bija grūti laiki, un ar naudu tā nevarēja šķiesties jādomā un jābūt apdomīgam un taupīgam. Ak, tad piekrāpi gan un nenopirki. Kaunies taču tik bezskaunīgi izmantot sievieti. Viņa tev uzticās, bet tu izturies kā nelietis. Bertas balsī skanēja sašutums, un skaidri bija jūtams, ka viņa sāk nostāties austras pusē. Vai tad viņa mani nekrāpe pīdamās ar citiem vīriešiem? Ceplis no uzbrucēja pārgāja uz aizstāvēšanos. Kas tā viņa tāda ir? Tu taču nu pat teici, ka tev nevienas austras nēsot. Pateicos par atklātību. Nu man tā lieta pavisam skaidra. Es jau domāju, ka tu visu zini, un tādēļ nav vajadzības slēpties. Ceplis galīgi apjuka, un pats vairs nezināja, ko īsti runā. Bet ja es nezinātu, tad laikam tu visu neatdzītos.
Šoreiz pavisam iekriti, jo es nekā nezināju. Kāds tu esi muļķis, no tīri kauns. Berta no uztraukuma tikko asaras valdīja. Un viņam vēl nebija kauna mani pratināt par Jurīti. Saki nu, kas tev visu to sastāstīja? Ceplis gandrīz lūdzās, jo bezgala gribējās zināt, vai tiešām Austra būtu bijusi tik bezkaunīga. Berta brīdi cīnījās ar savām dusmām, kamēr tās pārvarēja un savaldījās. Tad pasmaidīja un laipnā balsī teica. Labi, es tev pateikšu, bet tikai ar vienu noteikumu. Atzīsties un izstāsti man visu. Itin visu. Protams, es visu jau zinu, bet es gribu dzirdēt no tevis. Tad redzēsim, vai tu vēl māki arī patiesību runāt. Tev jāstāsta ne tikai par Austru, bet arī par visām citām sievietēm, ar kurām mūsu laulības laikā esi pinies. Ja to vari izpildīt, tad es tev pateikšu to, kas man visu izstāstīja. Ceplis apsolīja vieglu sirdi, jo cerēja vārdu neturēt, kad būs dabūjis vajadzīgo zināt no Bertas. Pastāstīs viņai kaut ko par to vakaru ar Austru pagrabā, kad dzēra šampaniet un apsolīja kaklurotu. To jau Berta tā kā tā zināja, un tādēļ nebija ko slēpt. Lai sirdīgi izstāstot, daudz ātrāk panāks piedošanu, bet citu pārējo gan ne vārda. Arī par citām sievietēm viņš noklusēs. Ja Bertē, nu, būs vēlēšanās izprašņāt, tad vienkārši noliegs. Par tām taču viņai neviens neko nevarēja būt stāstījis. Tomēr Berta savu noslēpumu neatklāja viss, kā Ceplis bija cerējis, bet lika viņam pirmajām atzīties. To nu viņš nemaz nebija gaidījis. Cik Berta tomēr spēja būt viltīga un iemānīt viņu lamatās. Tagad liekties un visu noslēpt bija par vēlu. Tādēļ Ceplis stāstīja un sarka. Gribēja slēpt, bet slēpdams sapinās un Bertas prašņātam vajadzēja izstāstīt tādas lietas, ko sieva ne savu mūžu nedabūtu zināt. Sākumā Ceplis vēl centās sevi attaisnot un izskaidrot savu rīcību, bet pamazām atmiņā visu sakravājot, viņš tā aizrāvās stāstīšanā, ka daudz ko pārspīlēja un tīši sevi nomelnoja. Ceplim šita, ka viņš pats ir sev pretinieks, un tādēļ Bertas priekšā pazemojams un nonicināms. Tā viņš Austrai bija bieži apmelojis un nonievājis iedomātos sānceņšus un viņas pielūdzējis. Turpretī Bertai viņš tagad visbriesmīgākās lietas stāstīja par sev pašu. Ceplis ir dziļumos ienīda šo netiklo laulības pārkāpēju. Izšķērdētāju liekuli, par ko tas Bertai pauda. Ar savu stāstu viņš gribēja panākt, lai Berta arī ienīstu to neģēli, un lai viņa sirdī pamostos riebums. Ne brīdi Ceplis nedomāja un arī vairs nejuta, ka tiesājamais ir viņš pats, Edgars Ceplis, akcijas sabiedrības Ceplis direktors rīkotājs. Bertu viņš neuzskatīja kā par sievu, bet kā tiesājumā neģēļa apsmietu piekrāptu nelaimīgu sievieti, kam jāizrāda līdzjūtība un jāsniedz palīdzīga roka. Viņa jāaizstāv pret tā briesmoņa neģēlībām, un Ceplis bija gatavs to darīt. Bertai vīra stāsts bija mocības, kādas tā vēl savā mūžā nebija piedzīvojusi. Viņa jutās pazemota, šķita, kā arī tai būtu pienipušas tās netīrības, par ko Ceplis stāstīja. Viņa visu laiku bija uzticīgi mīlējusi savu vīru, un tai pašā laikā tai neprātā neienāca, ka dzīvē var būt tādas nešķīstības. Tā jau varēja rīkoties tikai zvēri un lopi, bet ne cilvēki, kas taču uzmetās,
visai dzīvai radībai par kungiem. Vai tur vairs bija saprāts un cilvēcība? Nē, tie nebija cilvēki, bet drausmīgākie izdzimteņi, kas ar dzelzu slotu no pasaules izslaukāmi. Kā lai elpo to pašu gaisu, ko šie necilvēki saindējuši? Vai tiešām arī Jurītim būs tādam jātop? Nē. Berta pieliks visas pūles, lai Jurītis izaugtu gaišs un tīrs. Bija jau arī Berta agrāk dzirdējusi par dzīves padibenēm, kas visbriesmīgākās esot tās sauktajā labākajā sabiedrībā. Lielākie netīrumi krājoties tur, no kurienes citi gaidot gaišumu un skaidrību, bet tā šķita tikai nostāstos un briesmu romānos. Ka tas varētu būt arī dzīvē un notikt ar dzīviem cilvēkiem, to Berta nekad nebija iedomājusies. Vispār viņas izjūtās dzīve bija tīra un cilvēki labi. Tādēļ Berta ne par ko nevarēja atzīt šos netīrumus un notikušo viņas tūmā, un Ceplim beidzot kā izbiedēt iesaucās. Kādēļ tu izdomāji šīs briesmīgās lietas un man stāstīji? Es prasīju, lai stāsti man savus pārkāpumus, bet tu izstāstīji kādas briesmīgas neģēļa dzīves gājumu. Tas bija stāsts par mani, jo es esmu tas briesmīgais neģēlis. Ceplim gribējās vēl joprojām sevi pazemot un šaust. Viņa gribēja mani redzēt, lai skatās un šausminās. Nē, Edgar, tam es neticu un nekad neticēšu. Neviena vārda tur nebija patiesības. Tu atriebies par manu ziņkārību un sastāstīji briesmīgus melus, kas tagad mani mocīs un nospiedīs. Es zinu, ka vīram nekad nevajag prasīt vairāk par to, ko viņš pats stāsta. Bet es nedomāju, Edgar, ka tu būsi tik atriebīgs. Bez kādas atriebības tev izstāstīju visu patiesību, ko vien atminēju. Var jau būt, ka daudz ko aizmirs un tādēļ noklusēju, bet patiesībā es centos tev izstāstīt visu, kas bijis. Vai tagad esmu izpelnījies, lai arī tu pret mani būtu atklāta? Cepļa balsī skanēja cietsirdība, jo viņš jutās kā kails izģērbs, kam visas ilgi un rūpīgi slēptās skaitas tagad ir atsektas. Berta vaimanāja kā murgu varā. Jā, jā, es visu izstāstīšu, kā man tikt vaļā no drausmīgajiem spokiem, ko tu cietsirdīgi izsauci. Edgar, līdz šim vakaros un naktīs, kad tevis nebija mājās, es jutos mierīga un nekad neuztraucos. Bet ko es tagad darīšu? Kā lai es tuvojos Jurītim, ja pati būšu saplosīta un izmocījusies? Tu gribēji visu patiesību zināt, un es tev viņu atklāju. Ja es būtu melojis un slēpis, tad tu man atkal pārmestu. Es nekā nepārmestu, jo nezināju, ka tu stāstīsi tik drausmīgas lietas. Saki, Edgar, ka tie ir meli, un tu gribēji tikai atriepties par manu uzbāzību. Nē, patiesību par meliem es nevaru pataisīt. Stāstī tikai to, kas tiešām bijis. Tagad gaidu, lai tu pildi solījumu. Ceplis neatlēdās, jo bija sevi sakapājis ar rīkstēm un nu vajadzēja nākt gandarījumam. Berta kā sarāvās no vīru vārdiem, bet tad arī viņas sāpju izmocīto seju pārklāja ledaina cietsirdība.
Mani var šaust, bet es padevīgi klusēšu. Nē. Par katru pļauku došu divas. Man visu par tevi izstāstīja Austra. Berta meloja zobus sakodusi. Ja ceplis šinī mirklī būtu redzējis Bertas acis, tad viņam kļūtu skaidrs, ka stāstītāja nav bijusi Austra, bet cepli tas pārsteidza, viņš nekā neredzēja. Austra, viņš izmiss iesaucās, nē, tas nevar būt. Kur tu viņu satiki? Ceplis tādiem skatiem urbās Bertā, ka viņai kļūst skaidrs pļauka trāpījus vārīgā vietā. Tagad Berta šķita sevi atgūsi, un viņai bija prieks vīram atdarīt. Jā, Austra. Viņa atnāca pie manis un izsūdzēja savus bēdas, ka tu nepērkot solīto briljanta kakla rotu. Tad arī viņa man visu izstāstīja. Bet nu pat tu taču nezināji, ka es vēl Austrai neesmu iedevis solīto. Tu mani kauninājies un teici, ka esot viņu piekrāpis. Austra pie manis bija aizvakar, bet vakar vai šodien tu taču varēji viņai nopirkt. Vai tad es lai pērku gan tai čūskai? Čūskai nevajadzēja solīt, jo solījums jāpilda. Bet sievai ir priekšrocības, un tādēļ nopērc man vispirms. Pēc tam tu vari visas Rīgas priekameitas apkārt ar saviem briljantiem. Kādēļ tad priekameitām? Kas tad Austra cits ir kā priekameita? Viņa tevi izmanto un naudas ziņā aptīra. Tas labi, jo visas taču nevar būt tādas muļķas kā es. Vai tu man kādus briljantus esi pircis? Tu jau man nekad neprasī. Vienmēr teici, ka tev tādi vizuļi nepatīk. Ceplis taisnojās, jo viņš tiešām Bertai nevienas rotas nebija pircis, kamēr Austru šinī īsajā laikā apkrāvis no galvas līdz kājām. Tiesa, es neprasīju, jo es domāju, ka nauda vajadzīga uzņēmumam. Vai es varēju iedomāties, ka tu viņu kārsi netiklēm kaklā? Vīriešiem jau tādas sievietes drīz apnīk, kas esot pieticīgas un neprasot dārgas dāvanas. Tad es būšu gudrāka. Un arī prasīšu visādas rotas. Es jau tev neliektu, bet pašreizējos apstākļos man tas nav iespējams, jo man jātaupa nauda. Kaunies ar Edgaru. Ja es prasu, tad ir grūti laiku, un ja nauda jātaupa, bet Austrai tu vari visu. Nu kā visu, arī viņai es neesmu nopircis, tikai apsolījis. Bet man tu pat apsolīt nevari. Nē, tā es tagad vairs neatlaidīšos. Kas man daļas, ka tev grūti laiki un nauda jātaupa, es ilgāk nevaru ciest bez briljantiem. Tev es nesolīju. Tikai tādēļ, ka tad arī jāpērk. Austra krāp man, es varu krāpt viņu. Kas man daļas par tavām Austrām? Viņas var paciesties un pagaidīt. Bet man tu nopirksi kaklarotu jau rīt pat un taisni to, ko tu apsolīji Austrai. Es no tā neatteikšos. Austrais tu apsolīji cērumā. Jo es biju viņu ļoti apvainojis un vajadzēja mieru salīgt. Vai tad viņu vēl kāds var apvainot? Bet mani gan tu esi aizskāris ar savu izprašņāšanu par Jurīti. To es piedošu tikai tad, kad būsi briljants nopircis. Labi, bet es piedošu tikai tad, kad tu man būsi atzinusies, kam līdzinās Jurītis. Vai uz tavu vārdu var paļauties?
ka tu man nepiekrāps tāpat kā austru? Tu vari pilnīgi paļauties, jo šinī ziņā tev vēl nekad neesmu krāps. Tiesa gan. Es patiesībā nezinu, kam viņš līdzinās. Bet sausā kundze saka, ka Jurīts ļoti izskatoties pēc viņas vīra. Izaugšot brašs un kļūšot par ģenerāli. Sausais taču vēl nav ģenerālis! Ceplis as iesmējās. No kur laika tad sausā kundzi pazīsti? Mēs nesen kafēnīcā iepazināmies. Viņa ir ļoti jauks cilvēks. Bet kafēnīcā taču nebija Jurīša. Viņa vairāk kārt ir bijusi pie manas ciemos, izsūdzējusies, kāds tās vīrs esot trakulis. Tad jau arī sausā kundze un nevis austra tev būs stāstījusi par tā vakara dzeršanu. Ceplis atviegloti uzelpoja, jo izrādījās, ka austra nemaz nav tik bezkaunīga. Tiesa, stāstīja jau arī viņa, bet sausā kundze taču nezināja par naudu un briljantiem. To visu tomēr izpauda austra. Esi uzmanīgāks ar to pļāpu. Berta priecājās, ka tai laimējies izlocīties, pašai sevi nenodot. Tagad, lai viņi ar austru izskaidrojās, bet Ceplis nemaz vairs nešaubījās, kad tiešām austra pati Bertai visu izstāstījusi. Jo viņš neatminēja, ka tai naktī šampanieti dzerot, austra lielījās ar saņemto naudu un apsolītajiem briljantiem, ko Ceplim pašam vairāk kārt vajadzēja apstiprināt. Kad Ceplis negribēja vairs saukt šampanieti, lai izbēgtu trakulīgo žūpošanu, tad austras solījās saukt par savu naudu, jo onkuls tai 500 latesot iedevis. Viņa tikšot ar visu to galā, un tad Ceplim cits nekas neatlika, kā atkal un atkal maksāt, jo viņš nevarēja pieļaut, ka krustmeiti tam izmaksātu. Bet vai Berta par Sauso un Jurīti tagad jokoja tāpat kā savā laikā par Cauni? Kā varētu no viņas vienreiz īstu patiesību zināt? Ja tas būtu tiesa, ko Berta stāstīja, tad austru vajadzētu tūliņ atlaist, un ar Sauso vairs nekad nesatikties. Bet viņi abi tagad ir visnoderīgākie Nagaiņa naudas ielenkšanai. Kā lai citādi Nagainiem pārdod Cepļa akcijas? Nē, ar tik derīgiem cilvēkiem nevar naidoties. Bez tam labi arī, ka Sausajam ar austru nekas vēl nav bijis. Citādi Ceplis gan vairs ar to nevarētu runāties. Berta par Jurīti droši vien pajokoja. Ar Cauni viņa mani taču toreiz piemuļķoja. Es to puiku pilnīgi par velti iepēru. Pats gandrīz galdu dabuju. Labi, ka vēl toreiz nenošāvu. Ai, kas viss tad nebūtu noticis? Bet Berta varbūt Cauni tikai slēpa un tādēļ iepina Sauso. Ēraujots visu sieviešu niķus, man tagad jāglābi savu naudu. Tikmēr es nedrīkst pārsteigties. Gan jau vēlāk viss noskaidrosies, un tad būs labi. Sieviešu dēļ nevar mantu zaudēt. Otrā dienā Ceplis nopirka to kaklarotu, ko austra bija ieraudzījusi sev un lūgusi zaudkali paglabāt, kamēr Cepļa kungs nāk. Arī Berta ar Valentīnu šo rotu abas kopā bija apskatījušas, jo austra toreiz dzērumā izpļāpāja, pie kura zeltkaļa viņai rotasot izraudzīta un aizrunāta. Šo aizrunāto rotu zeltkalis parādīja Bertai un Valentīnai, teikdams, ka jāglabājot, kamēr direktors Cepļa kungs nākšot. Berta uz rotu iemaksāja 100 latus un lūdza pateikt Ceplim, ka viņa sieva uz šo rotu jau 100 latus iemaksājusi.
Tā viņas abas domāja cepli pārsteigt, kad tas gribēs rotu nopirkt Austrē. Jo tad Valentīna Bertai jau bija izstāstījusi. Bet tagad iznāca citādi, un direktoram ceplim pārsteigums izpalika, jo Berta Zeltkalim iečukstēja par iemaksu klusēt. Pēc tās viņa aizgāja vēlāk un satikās tur ar Austru, kas uz darbējot ienāca aprasīties par savu rotu, jo cepls bija solījies šodien viņai katrā ziņā nopirkt. Zeltkalis Austrai smiedamies paziņoja, ka direktora kungs nu pat esot bijis gan un skaisto rotu aiznesis. Austra laimē starojoša līksmi aizsteidzās uz biroju, bet Zeltkalis ar Bertu saprotoši saskatījās. Pēc tam Berta pazvanīja Valentīnai un abas smiedamās visu atlikušo kafejnīcā pārunāja. Tomēr Valentīna visvairāk priecājās par krāšņo rotu un savā sirdī apskauda Bertu. Ceplis birojā ieradās pavisam saīdzis, viņam bija žēl par sievas rotu izdotās naudas un sirdi grauza Austras pļāpība. Ja viņa nebūtu Bertai visu izstāstījusi, nebūtu arī savu izraudzīto rotu pazaudējusi. Tagad par to līksmo Berta un Austra viņu vairs nekad neredzēs. Sieviešu mēlis pļauj asāk par izskaptīm, bet dažreiz tās sapļauj arī pašu savu nelaimi. Austra no Zeltkaļa uz darbu lidoja Kaspārnos. Tagad viss atkal bija labi un ilgi tīkotā rota tikpat kā rokā. Nu Rīgā nebūs daudz tādu bagātnieču, kas varēs lepoties ar tik krāšņiem briljantiem. Ja tikai labi prot, tad arī mašīna rakstītāja var panākt to pašu, ko kāda cienījama miljonāra kundze. Cepļa likumīgajai Bertai droši vien tādu briljantu nav. Un nekad nebūs, bet es, nelikumīgā un viņas nicinātā Austra, ar tiem lepošos vienmēr un visur. Un tomēr esmu pārāk par Bertu, un ja tikai gribu, varu tai cepli atņemt. Kur es viņu likšu? Tad es nokļūšu likumīgās Bertas stāvoklī un ceplis uzmeklēs sev citu mīļāko, jo viņš ir no tiem vīriešiem, kam iedzimts laulības pārkāpšanas tieksmes. Nē, daudz labāk man palikt tikai par mīļāko, jo tad es esmu brīv un ceplis mani apber ar dāvanām. Vai es kā sieva guloša vīra klātbūtnē varētu atļauties, ko tagad atļāvos ar sauso? Protams, ka ne, jo laulība tādiem cilvēkiem kā es ir tikpat kā uzpurns sunim, kas traucē ne tikai košanu, bet pa daļai arī riešanu. Un suns, kas nespēja kost, nav bīstams, pat ne zaķim. Visu dienu birojā ceplis bija ļoti aizņemts un nevaļīgs. Nāca daudz apmeklētāji, kuriem visiem bija darīšanas ar direktoru. Austra nevarēja nociesties un pāris reizes iespraucās kabinetā, bet ceplis bija uzkrītoši vēs un mazvārdīgs. Nekā nepanākusi, Austrē bija jāatgriežas darbā. Tagad Austra saprata, ceplis te negrib par rotu runāt. Viņš mani vedīs uz restorānu, lai arī pats nepaliktu bez dāvanas. Ak, tu nolādētais viltnieks, nekad viņam nav diezgan. Bet šoreiz jau nu varēs arī piekāpties. Tiešām, darba cēliena otrā pusē, kad apmeklētāja vairs nenāca, ceplis aicināja Austru kabinetā. Austra ielidoja viegli, jo nu bija skaidrs, kas tur būs. Austra ienākot, ceplis nemaz nesmaidīja, kā parasts, bet bija ļoti nopietnis un sevī nogrimis. Viņš lūdza Austru apsēsties un pavisam nopietnā balsī runāja. Man šoreiz pie tevis liels lūgums. Vai tu nevari ierīkot tā, ka man šovakar būtu iespēja satikties ar sauso? Nu, tu jau zini ar to nagaiņa znotu. Ko tad tev no viņa vajag?
Austra pārsteigt un izbijusies iesaucās. Nebīsties nekā sevišķa, un tas uz tevi nemaz neattieksies. Ceplis joprojām bija nopietns. Tādās reizēs Austrai no viņa kļuva bailes. Tu domā tos sauso, kas tevi sauc par onkuli? Austra mēģināja ķircināties. Vai tu vēl kādu citu sauso arī pazīsti? Ceplis lietišķi jautāja. Protams, ka vairākus. Man vajag nagaiņa znotu. Kaut viņš mani saukt par onkuli vai par tantu. Bet vai es arī varēšu būt klāt pie jūsu tikšanās? No sākuma gan, bet vēlāk būs labāk, ja tu mūs atstāsi divus vien. Kas tad jums tik noslēpumains pārunājums, ka pat es nedrīkstu dzirdēt? Austru atkal pārņēma bažas par cepļa dīvainajiem nodomiem. Tev nemaz neder visu dzirdēt. Es vēlreiz lūdzu, vai tas būtu iespējams? Nu, protams, ko tad es tev uzbāžos ar savu klātbūtni? Tikai brītiņ pasēdīšu un pazudīšu klusu kā pilīti. Pārunājiet pēc patikas savus noslēpumus. Labi, tad piezvani man uz māju, kur un kad. Es visu pēcpusdienu un vakaru būšu mājās. Ceplis nobeidza. Viņa balss bija tāda, kam vajadzēja paklausīt. Austra piecēlās un izgāja no kabineta, jo viņa jutās kā mašīnrakstītāja, ar ko direktors tikko runājis ļoti noteiktu un nepārprotamu valodu. Iznākušai birojā Austrai izlikās, ka Caune visu zina un tādēļ smīn. Kas gan cepļa balsī bija tāds, kam nevarēja nepaklausīt? Es biju tā samulsusi, ka par to rotu nevārdu nevarēja ieminēties. Bet tiešām viņš man briljantus gribēs pasniegt sausā klātbūtnē. Viņš paliek noslēpumains un bargs. Tas nav uz labu. Lai būtu kā būdams, bet sausajam tomēr jāpiezvan. Kad ceplis bija aizgājis, Austra piezvanīja sausajam, un teica, ka viņas onkulis ar to gribot tikties divatā. Sausais atbildēja, ja šampanietis būšu, tad viņam nekas nesot pretī. Kaut gan daudz labāk satiktos ar Austru nekā ar onkuli. Viņi vienojās abi satikties agrāk, un onkulim pazvanīja tikai pēc stundām divām trim, kad paši būs diezgan izpriecājušies. Austrai tas sevišķi patika, jo viņa zināja, ka ceplis visu pēcpusdienu sēdēs mājās Bertas uzraudzībā un gādībā. Tādās reizēs no pārsteigumiem un nejaušībām nav ko baidīties. Ceplis no biroja gāja kājām uz māju, ko viņš sen nebija darījis. Tagad viņā bija atmodies saprātīgs veikalnieks, kam garlepnību un ārišķībām nav nekādas daļas. Vajadzēja visu labi pārdomāt, kā par sausā palīdzību nagaini ievilkt lamatās, nav labi, ka tam peļu slazdu fabrikantam daudz brīvas naudas, kas var aizklīst neceļus. Daudz drošāk viņa jutīsies cepļamakā, kur to neapdraudēs dzērā aiznoti. Bet varbūt mīļākās, kas ir kāras uz naudu, tā kā Austra. Nē, ar tām tagad beigas. Kad jānokārto nopietni veikali, tad sievietes jāmet no galvas laukā. Viņas nesaprot, ka naudu, lai to tērētu un putinātu, pa priekšu vajag nopelnīt. Es taču nevaru šķiesties ar to naudu, kas nagainim vēl kabatā. Šādas sajūtas, ko Austra uz laiku ceplī bija iemidzinājusi, tagad modās ar divkāršu asumu. Tādēļ Austrai no cepļa bija bail, jo viņa bija pieradusi to redzēt kā gļēvu bezrakstura lupatu, ar ko var rīkoties pēc patikas. Tur no viņa maldījās. Ja ceplim bija kāds mērķis vai nodoms,
Tad viņš to sasniedz ar tādu cietsirdību, neatlaidību, ka drausmi bija skatīties. Asaras apkārt varēja šķīst traumēm, cilvēku dzīvības birt kā lapas no koka. Ceplis palika pie sava un nodomu izveda. Mājās Berta viņu saņēma ļoti mīļi. Vajadzēja izrādīt pateicību par dārgo rotu, bet patiesībā Berta par briljantu vizuļiem nemaz nepriecājās, jo viņai nepatika ārišķīga lepnība. Viņas dabai tuvāka bija nopietna vienkāršība, kuru varēja ļaut izpausties savam garam un īstam dvēseles smalkumam. Lieki vizuļi un kliecošas ārišķības Bertai aizvien šķita bezgaršīgas. Bet arī Berta bija tikai sieviete, kas mīl sacensties un labprāt otrai ceļu negriezīs. Tādēļ viņa viegli padevās Valentīnas iespaidam un metās sacensībā ar austru briljantu kakla rotas dēļ. Ja jau Ceplis tādu dārgu lietu gribēja dāvāt mīļākajai, tad Bertai kā sievai bija pirmtiesības uz to. Protams, viss iznāca drusku citādi, nekā viņas ar Valentīnu iedomājās, un Berta bez kādas ilgas cīņas iegūva rotu, kas bija apsolīta austrai. Pilnīgi negaidīta un visdrausmīgākā Bertai bija Cepļa atzīšanās. Tā apēnoja visu uzvaras prieku. Kaut gan Berta to Valentīnai noklusēja. Viņas lepnums to neatļāva. Valentīnas zinkārību Berta apmierināja ar to, ka Ceplim ar austru nekas nopietnas neesot bijis. Austra esot tikai tīkojus pēc šīs rotas, bet Ceplis nemaz neesot domājis viņai to solīt. Nu, tā bija labāk, jo Berta nepiederēja pie tām sievietēm, kas draudzenēm izstāst visas laulības dzīves noslēpumus. Viņa gribēja, lai vīrs arī būtu vistuvākais draugs, nu, kam nekā nevajadzēja slēpt. Vai tad laulībā var būt tādi noslēpumi, ko sieviete tikai sievietei var uzticēt? Vislabākā draudzene visur ir tikai sāncense, kamēr vissliktākais vīrs ir draugs, ar ko ejams kopējs dzīves ceļš. Ah, ja nebūtu šausmīgā Cepļa stāsta par sevi, bet tagad nezināt, kur no prieka valdīties. Kaut gan Ceplis pie pusdienas galda bija ļoti nopietnas un sevī nogrimis, Berta tomēr nenocietās, viņu nepajokojusi. Nevarēja taču savu uzvaru aizmest kā kaut ko nebijušu. Jāpaķircina vīrs, jo viņš ir to pelnījis. Tev šodien laikam slikta diena, es tik drūms, varbūt nožēlo lielās izdošanas manas dēļ. Es nekā nenožēloju, man nav slikta, bet svarīga diena. Ja viss nodomātais izdosies, tad es tev sieviņu apbēršu ar briljantiem. Tikai esi pacietīga un laba. Ceplis pret Bertu juta siltu draudzību. Viņa tam bija cīņas biedrs, kas negribēja to izputināt. Edgar, nedomā, ka tie spožie vizuļi man briesmīgi patīk. Es tikai nevarēju pieļaut, ka tu tās pasaules brūtas dēļ tā putinies. Viņai no tevis vairāk nekā nevajag, kā tikai naudu un briljantus. Ja tu tiešām būtu iemīlējies un arī tevi īsti mīlētu, es varbūt priecātos jums līdz. Man būtu sāpīgi, bet es sevi pārvarētu un priecātos par tavu laimi. Īsta mīlestība taču spēja visu, un es tevi mīlu. Es nekad nerīkošos ar indu un ieročiem. Ar varu nevienu nepieturēsi.
Katra neusticība un varmācība cilvēku pazemo, kā to, kam neusticis, tā arī to, kam kas neusticis. Bet pasaki, kā Austra šodien spārtījās, Berta ziņkārība ņēma virsroku pār atmodušos sirsnību. Ceplis klausījās sievas vārdos un neticēja savām ausīm. Vai tik cēlai dvēselē varētu būt kas kopējs ar vieglprātīgo dzērāju sauso? Bet kādien tad viņa mani ķircina ar to un pin kopā ar Jurīti? Droši vien tā ir atriebība par manu neusticību un apvainojošām aizdomām. Uz nekautrīgu bezkaunību viņa atbild tādā pašā garā. Cepli no pārdomām atmodināja Bertas pēdējie vārdi un Austras pieminēšanu. Viņa došvien nekā nezinu, tādēļ mierīgi gaida, ka šeit ko spārdīties. Viņa zina, ka tu esi rotu paņēmis, jo bijusi pie zeltkaļa apjautāties. Tu taču viņai uz šodien bija solījies. Kā tad lai negaida? Nē, nu brīnums tīri. Kā tad tu to visu zini? Kas tā par sievu, kas nezina savu vīra gaitas? Es tāda negribu būt. Un tādēļ es interesējos par visu, ko tu dari. Ja tu man nestāsti, izstāsti Austra. Kas tad tā jums abām par savādu draudzību? Es nekā nesaprotu. Tur jau arī nav ko saprast. Starp mums nav nekādas draudzības. Es tikai gribēju iepazīties, kāda tā ir, kuras dēļ tu aizmirst sievu, dēlu un putini mantu. Un atzini, ka viņa nav tev bīstama. Par to nemaz nav ko runāt. Bet tici man, viņa arī nav vērts, ka tu tik daudz naudas putini. Šoreiz es tev pilnīgi piekrītu. Cepris smējās, jo viņām patika sievas pietvīkušie vaigi. Bez tam veikalnieciskais saprāts viņā visas kaislības pret Austru bija apslāpējis. Ceplis jutās, ka izkļuvis no ļaunas apmātības un tagad pats varēja smieties par savu aizraušanos. Bet Berta nezināja šo vīra pārvērtību un tādēļ viņai cepļa pēdējie vārdi izklausījās kā smalka ironija. Viņai juta, kā ar savu pārmērīgo vaissirdību. Tā arī tiešām tādu ir pelnījusi. Tādēļ viņa sakaunējās un pietvīka vēl vairāk. Bet ceplim kļuva tik gaiši un viegli, ka viņš tagad rotaļādamies varētu vislielāko grūtumu pārvarēt. Labi bija Bertas tūmā ticēt pašam sev un pašam saviem spēkiem. No cepļa jāiziet laukā ar veselu ādu, un tad dziļupieši, cīruļi un nagāņi taisa savus ķieģeļus no smilšainiem vai kaļķēniem māliem. Viņi toreiz uztraucās, ka es pazīstu ūdri un briedi, bet man būs jākaunās, ka esmu saistījies kopējā uzņēmumā ar šiem nejēgām. Tanī pašā laikā, kādā vecrīgas restorāna pagrabā, atsevišķā kabinetā, Austra ar sauso ieturēja omulīgu maltīti. Galds viņiem bagātīgi bija klāts ne tikai ēdieniem, bet arī dzērieniem. Austra jutās nammāts lomā un tādēļ skubināja savu siemiņu ēst un dzert. Uz tādām lietām sausais nebija divreiz aicināms, jo viņš aizvien mīlēja iedzert un labi paēst. Kur nu vēl tagad, kad tas viss par brīvu bija iegūstams? Tādās reizēs sausajām aizvien nācās nožēlot, ka cilvēkam ir tikai viens tilpums un tas pats aprobežots. Cik labi būtu, ja varētu tāpat kā kamielis nodrošināties ilgākam laikam. Sausajam vienreiz gribējās atteisties tos gardumus, ko tas bērnībā nedabūja, bet kas tagad šad un tad bija pieejami.
Tomēr attiesties nevarēja, bet gan tikai saēsties, lai vēlāk atkal gribētos. Pat pārēsties bija grūti, jo veselīgais organisms daudz panes un nepadevās pārmērību ļaunam iespaidam. Sausajam radniecīga daba bija arī Austrai. Tikai viņai bija jāsaglabā sava stāva lunkanums, un tādēļ tā saēsties pēc sirds patiks nedrīkstēja. Tāpēc arī šoreiz viņa patēda mazāk, bet vairāk skubināja sauso. Ēdīsim un priecāsimies, gan jau onkuls samaksās, vai viņam naudas trūkst? Tu esi velna meitene, kad tev tādi onkuļi, iedzersim uz viņa veselību, citādi nomirs un ap mantu plūksies nelaimīgās atraitnes ar mantiniekiem. Mums tad vairs nebūs nekāda labuma. Nepārspīlē, man ir tikai viens pats bagāts onkuls. Tu jau savu labumu vienmēr izsitīsi, ja pratīsi apbēdināto atraitņu sāpes mazināt. Es gan palikšu tukšā. Uz atraitnē man nav laimes, es aizvien nonāku par vēlu. Cits sāpju mierinātājs jau ir priekšā, un tādam ezim visu tu nedomā tuvoties. Viņš tevi izlamā par neģēli, kā traucējot apbēdinātus cilvēkus sēru laikā. Nekavējies, bet tūliņ? Ej, nu, kā parādās sēru sludinājums avīzē. Tā sēra nelīdz. Tad jau ir par vēlu. Uz atraitnēm tomēr vajag sevišķas laimes. Man tās nav. Es neesmu gaišriģis, un es nevaru noteikt, kuru no laimīgajām sievām drīzumā piemeklēs lielās bēdas. Toties tev ir laime uz citu mīļākajām, Austra dedzīgi noskūpstīja sauso. Un bagāt onkoļu krustmeitām. Sausais skaļsmējās. Bet saki, ko tas tavs onkuls no manis grib? Es nezinu, to jau tu drīz redzēsi. Droši vien tu esi viņam ļoti iepaticies. Bez tam viņš mīl visus cilvēkus, ar ko es satiekos. Un mīlidies, bet tad jau viņam jāmīl vai pusrīgs, to tak viņš nevar izturēt. Nepārspīlē, nu, man nemaz tik daudz paziņu nav. Diez vai mazāk par 3-9 dučiem būs. Kaunies arī mani nevainīgu meiteni tā piesmiet. Austra liekulīgi uzcirta lūpu un iesita sausajam pa muti. Tāvu nevainību es nekad neesmu apšaubījis. Sausais cieši apskāva Austru. Pēc brīža Austra sasarkusi noraudzījās uz sauso un zobgalīgi piebilda. Ko nu teiks tava sieviņa, ka viņas Edmuntiņš tāds neģēlis? Nopūtīsies un aizmigs. Bet ko teikt tavs onkulis, ja zinātu? Kā tu viņu gaidi? Priecātos par maniem priekiem, veciem vīriem jau palīgu vajag. Nepļāpā nav, tad visu vairs briljants nedāvinātu. Tev ar drebošām lūpām greizsirdības dusmās pārvēršas par īstiem tīģeriem. Viņi ienīst katru jaunu vīrieti. Vai tev palika bailes? Ir jau arī ko bīties, jo ceplim vēl lūpas nedreb. Viņš tevi var saliekt gredzenā, bet saka, kāpēc tu precējies? Vīrieši precis tikai aiz mīlestības. Man briesmīgi patika Valentīnas smagais pūrs. Un Valentīna pati? Nu, viņa nāca pūram līdz kā nenovēršam piedev. Nu, kaunies tā runāt? Vai bija arī smags tas pūrs? Tāds lietas sievietēm nestāst. Dzersim labāk un priecāsimies, nekā pārunāsim bēdīgus dzīves gadījumus. Vīns dara dzērā jautru. Sausais sāka vilkt dziesmu jau krietni ieskurbušā balsī. Klusāk, klusāk, savaldies.
Tu nedrīksti vairāk dzert. Citādi ceplis no tevis iztaisīs ķieģeļus. Viņš šodien bija pavisam savāds. Nebīsties, es viņam sakuršu tādu cepli, kādu tas vēl nebūs jutis un cepinājies. Sausais bramanīgi uzcita dūri uz galda. Lai no kurš jūs kuram sakursit, bet cepināties vajadzēs tev, jo naudas maisi vienmēr ir viltīgi. Ko tad tu ar tādu blēdi pinies un arī mani vēl ciekšā? Sausais dusmojās, jo atminēja, ka nagains to bija apkrāpis. Ceplis jau pa, nu, savam makam vienmēr ir klāt, kā nenovēršam piedeva, Austra ķircinājās. Mēs abi esam vienādi un tādēļ kopā nedaram. Ja es būtu bagātā, tad gan turētu tevi par savu mīļāko. Bet tagad mums atliek vienam ar otru tikai izlāpīties. Es pie tevis par mīļāko neietu, jo tad man nekad mieru nebūtu. Kādēļ? Tu jau man nebūtu vienīgais. Cik tomēr labi, ka tu neesi bagāta. Bet ja es būtu bagāts, es tev mestu līkumu apkārt, jo tu neder ne par sievu, ne par mīļāko. Nenoliedzams dāvans tev ir vienīgi no večiem naudas pumpēt. Tad tu mani vēl maz pazīsti. Austra jutās aizvainot, jo viņai sausais patika, un tādēļ bija sāpīgi, ka tas atļāvās tā izteikties. Ja ceplis tā runātu, Austru tas nemaz neaizvainotu. Sausais atminējās, ka ceplis bija iedrošinājies viņa kāzu dienā braukt ar savu automobīli pretī, tādā kārtā mazinādams lieliskā kāzu brauciena iespaidu. Vai tagad netuvojās laiks visu to atriept, kā sausais toreiz dusmās bija solījies? Nē, vēl jānogaida, kamēr nav zināms, ko viņš īsti no manis gribēs. Austra saka, ka naudas maisi esot viltīgi. Tā jau laikam arī būs, jo nagainis pat nekaunējās man izsmiet, ka es nešķiroties visu no viņa meitas, bet no savas sievas. Tā var runāt tikai cilvēks, kam nauda augstāk par visu. Tādēļ ar cepli man jābūt sevišķi uzmanīgam, jo otrais piekrāpties es vairs neļaušos. Diezgan labu mācību jau esmu dabūjis. Tā sausais sev drošināja un apņēmās viltībā pārspēt ceplī. Tu sāc palikt garlaicīgs, būs jāzvan ceplim, lai nāk šurp. Austra dusmojās, jo viņai nepatika, ka tās klātbūtnē kāds vīrietis varēja sevi īnogrimt. Tas nebija īsts vīrietis, kas ļāvās domā, bet vienmēr nealkas sievietības. Man ir augsts, un es baidos, ka tavā tūmā iesnas nedabūju. No ledus gabalu visu var sagaidīt. Vienīgi vēl šņabis uztur pie siltuma un dzīvības. Sausais zobojās un iztukšoja krietnu glāzi konjaka. Viņam atkal palika labi, un no cepļa nevajadzēja baidīties. Ne es, bet tu pats esi paguris un atzisis. Pat skūpstīties vairs neproti. Austra atcirta. Tikai pagurum dēļ tu sāc runāt par cepļa aicināšanu šurp. Nu, puisīt, tā nerunā. Pieci tādi, kā tu, arī mani nenokausētu. Bet es cepli nevaru sagaidīt tādēļ, ka viņš atnesīs man sensolīto briljantā kaklarotu. Kā tu zini, ka taisam šodien... Bet varbūt atdevis savai sievai? Runā kā bērns. Vai tu savai Valentīnai daudz dāvanu, ja esi iedevis? Zeltkals teica, ka ceplis šorīt rotu paņēmis. Par manu Valentīnu nerunā. Tā pati ir visburvīgākā rota.
Viņai vērzeļu nevajag. Briljanti skar tikai tādām kaklā, nu, kas citādi izskatās pēc putnbiedekļiem. Bet man lētāk iznāk ar tādām nemaz nepīties. Es uzmeklēju tikai tādas, kas pašas ir īsti briljanti. Bet kāpēc tad ceplis man tādam briljantam kārs vēl briljants kaklā? Kas tad saka, ka tu esi briljants? Tu jau nu pat teici, ka uzmeklējot tikai īstas briljants. Es tevi nekad neesmu uzmeklējis, bet tagad tikai apstākļi un četri kabineti sienu spiests kopā ar tevi gaidu cepli. Aiz garu laika jau var arī ar tevi pamīlināties, tik traki jau nav. Ak, to nekauņam. Bet ceplis man tomēr šorīt rotu uzdāvinās. Austra jūsmoja, lai nebūtu jādomā par sausām bezkaunībām. Kāpēc tad viņš grib, lai es to visu redzu? Viņam patīk svinīgi ceremoniāli. Tev būs jānosarkst, ka māki tikai sievietes izmantot, bet pateicību neizrādi nekad. No cepļa tu vari daudz ko mācīties. Kad es būšu tikpat vecs un resns, tad arī centīšos jaunavs iepriecināt ar briljantiem. Tagad es to varu citādi. Par naudu jau var iegūt daudz reālākas vērtības nekā mirdzoši akmentiņi. Tev nav ne naudas, nekā un tādēļ tā runā. Tiesa, tāpat kā tev. Bet man briljanti būs. Nu, es tāpat no vecenēm varētu briljantus nopelnīt. Bet es bēgu no tādām, kur smiltis birst laukā. Labāk taču jaunībā papriecāties pēc sirds patikas. Tev ar visiem briljantiem apraks, tāpat kā mani bestiem. Bet ja, nu, ar večiem pinoties, tev tagad jau līķi kambar smaka. Muļķis smalkākās Parīzes smaržas var sajaukt ar līķu kambaru smaku. Cauri tām smaržām dveš trūdi. Ja tu vēl būtu jauna un nesamaitāta, tad Parīzes smaržu nevajadzētu. Jaukāk par visu, tomēr smaržo jaunā tvīkstoša miesa. Tev vajag vēl iet ganos. Un papriecāties, kā teles smaržo. No modernas smalkuma tu nekā nesajēdz. Droši vien arī pakulas tev šķiet labākas par zīdu, vai ne? Īstākas un stiprākas gan. Es neiešu ar katru linu kūstītāju strīdēties. Austra, galīgi saniknota, uzlēca un izskrēja pie tālruņa, lai aicinātu ceplis šurp. Sausais palika kabinetā viens. Viņam nebija dusmas uz Austru, bet patika to ķircināt. Vai šī cepļa mīļākā drīkstēja no viņa prasīt cienību? Viņa pati nevienu necienīja, un tādēļ arī no citiem to nevarēja prasīt. Lai viņa skrien, un labāk sauc cepļu šurp, būs interesantāki. Sausais izdzēra vēl krietni malku konjaku. Lai būtu drosma ar cepli cīnīties. Nevar jau zināt, ar kādiem ieročiem viņš man uzbruks. Bet, kad Austra kavējās un neatgriezās, sausajiem kļuva pavisam neumulīgi. Kad tik viņi neaizbēga un neatstāja man visu tēriņu nokārtošanu, tad nepatikšanas neizbēgams, jo naudas viņam nebija. Tomēr Austra pēc laba brīža atnāca, sakārtojusies un nobružāto smiņķi uzposusi. Tagad tu man vairs neaiztiec. Drīz būs ceplis klāt. Austras sacīja, kad viņai ienākot sausais priecīgi sasita plaukstas. Viņa domāja, ka sausais priecājas par tās atgriešanos, bet viņš priecājās, ka tēriņš tagad nokārtosies bez nepatikšanām. Prātā nenāk tik izkrāsotai piedurties, lai skūpsta ceplis, krāsu slāņus. Viņš ir ķieģeļu fabrikants. Es kūstīšu linus, tur mazāks spaļu, un neputēs kā tavs pūders.
Tanī mirklī pie durvīm pieklauvēja, un austra atbildes vietā aicināja ienākt durvis, plaši atsprāga, un tās uz mirkli aizdambēja cepļa masīvais stāvs. Asā veikalnieka skatā viņš ietvēra visu kabinetu un uzreiz saprat, kas te notiek. Lai draudzējas, es viņam nodošu akcijas sabiedrību ceplis ar visu austru. Ceplis pasmaidīja un apsveicinoties sevišķi sirsnīgi kratīja sausā roku. Tas austru galīgi satrieca. Ceplim taču vajadzēja būt greizsirdīgam, un tad viņš vēl nebūtu manā varā. Bet tagadējā cepļa izturēšanās uz austru atstāja tādu iespaidu, it kā barkas direktors to būtu izrājis. Sausā kungs, es ļoti atvainojos, ka iedrošinājos traucēt, bet man daži nopietnu vārdu ar jums runājumu. Zīles jau, kundze, jūs izskatāties ļoti nogurusi. Dodieties labāk uz māju atpūsties, tad mēs ar sausā kungu varēsim brīvāk izrunāties. Sešas ausis nedrīkst dzirdēt to, kas domāts četrām ausīm. Bez tam mūsu saruna būs stipri neinteresanta. Ceplis runāja laipni, smaidīdams, bet vārdos austra dzirdēja tik daudz izsmiekla, ka viņai asaras saskrēja acīs. Vai tad arī šoreiz briljanta rota izpaliks? Austra nedrīkstēja pat acis pamest uz sausā pusi, viņa juta, ka to izraida. Vajadzēja pretoties un nepadoties, bet nebija spēka. Viņa tiešām jutās ļoti nogurusi un gribēja atpūsties. Labi, es iešu un netraucēšu kungu slepenās sarunas. Austras balss skanēja nevarīgi un padevīgi. Ceplis viņai pavīla virsdrēbes un smaidīdams vēl piebilda. Katrā ziņā brauciet ar automobīli. Nauda jums jau būs. Pateicos, būs. Tikai rēķinu gan nokārtojiet. Sausā kungam nav naudas. Austra jau pašās durvīs iespītējās un iedzēlas sausajam, lai tas nedomātu par briljantu izpalikšanu. Lūdzu, bez norādījumiem. Brauciet mājā un mierīgi izguļaties. Cepļa balsī skanēja pavēloši tērauds. Viņš pazina austras bezkaunības un tādēļ negribēja tām ļaut vaļu. Austra spītība uzreiz atstāja, viņa aizgāja vēl vairāk satriekta. Kad austri jau bija aiz durvīm, tad ceplis nervozi saberzēja rokas, kā viņš to aizvien darīja uztraukuma brīžos. Iesākās viss labi un gludi, bet kā būs tālāk? Sausais visu laiku sēdēja savā vietā nekustējies. Viņam bija prieks, ka ceplis ātri un gludi tika ar austru galā. Šoreiz nevajadzēja ne šampaniešu, nec briljantu. No tā vīra varēja daudz ko mācīties. Ja austra pašā pēdējā mirklī nebūtu sākusi muldēt par rēķinu un naudu, tad būtu pavisam labi. Bet arī to ceplis īs un noteikti likvidēja. Nē, tas bija vīrs, kas zināja, ko grib. Sausajam modās cienība pret viņu. Tagad mēs esam paši divi vien. Sievieši nedrīkst dzirdēt vīru valodas. Tā, bet ko mēs ēdīsim un dzersim, atļaujiet man šai ziņā rīkoties. Jūs taču mīlat franču konjaku. Nu, protams, tas patīk visiem. Tā, šampanē dzersim pēc tam. Ceplis norīkojas sulaini, kas nesams un kad pasniedzams. Viss gāja tik veikli, ka sausais nepagūne attapties. Kad sulainis aizgāja, ceplis atkal turpināja. Kreisie gribot saimā apsardzības budžetu pavisam apcirpt. Birsnieku skaits samazināšot gandrīz uz pusi. Viņi tur slepenībā, bet vai neesat nekā dzirdējuši? Nē, neesmu dzirdējis, bet to jau no viņiem var sagaidīt. Iznīcinās pavisam armiju. Varbūt tāds arī ir viņa nolūks.
slēpjot tādēļ, lai pilsoņi nedabūtu organizēties. Bet kā jūs to zināt? Sausais neticīgi iejautājās, jo nevarēja saprast, kādēļ Cepels to stāsta. Sausais par politiku nekad neinteresējās, un viņam bija pilnīgi vienalga, kāds kuro reizi kara ministrs. To es zinu no ļoti ticamiem avotiem. Tāda augstu stāvoša persona man uzticēja, kā noslēpumu. Ceplis gandrīz čukstus, to teica, lai sacītais iznāktu noslēpumaināki. Nu, tad jau puse virsnieku paliks bez darba un maizes. Sausais vai sirdīgi uztraucās. Kādēļ nu bez darba? Apķērīgākos un veiklākos jau mēs rūpnieki pievāksim. Mums jau arī pienākums iet virsniekiem palīgā. Jā, rūpniecībā vēl daudziem darba diezgan. Tikai prātīgākajiem jāpasteidzas, kamēr vēl vietas brīvas. Es domāju, ka vēl jānoskatās, kas iznāks. Tā var pārsteigties. Bet noskatoties var nokavēt. Jo kas pirmais brauks, tas pirmais mals? Es domāju, ka tās būs tikai baumas un bez pamata. Sausais uztraukumu mēģināja šaubās mierināt. Kāpēc tikai baumas? Kreisie priekšā stāvošo vēlēšanu cīņā taisni uzstāšoties par armijas samazināšanu. Viņa nodoms esot sagādāt virsniekiem nepatikšanas. Ceplis sevī priecājās par sausā uztraukumu. To zēnu jau pavisam viegli varēja paņemt. Viņš tic katram vārdam, tikai vēl baidās pats no savas uzticības. Jo daudz patīkamāk būtu, ja viss Ceplis stāstītājs izrādītos baumas. Ceplis ļoti pareizi novērtēja sausās sajūtas un jūta, ka te nevajadzēs ilgi cīnīties. Ja tas viss nopietni, tad arī man pielaik jāpadomā par vietu. Sausais uztraukts izrunāja tos vārdus, ko Ceplis gaidīja, bet necerēja tik vaļsirdīgu un drīz atzīšanos. Ceplim neizdevās aizrauties uzvaras priekā. Un viņš nemetās sausā atlastajos apkampienos, bet viltīgi turpināja. Kas no jums ko uztraukties? Sievas lielais pūrs nodrošina bezrūpīgu nākotni. Bez tam sievas tēvam arī tagad iet spoži, nezin, kur naudu likt. Viņš iecels jūs par savu fabriku direktoru. Tādas laimes jau visiem nav. Savādi? Visi domā, ka esmu saņēmis miljonus, bet patiesībā es paliku tukšā. Nagains kā pūķis sēž uz savas naudas, nedod nevienam. Manai sievai pūrā bija tikai nagaini vilinošie solījumi. Man patiesībā uz to ir šausmīgs dusmas. Sausais kļuva bērnišķīgi atklāts. Kas nu tur ko dusmoties? Nagains jums nodos savus fabrikas ar visiem ienākumiem. Tā viņš man nelaiž nemaz tūmā. Bez tam ar tādu krāpnieku arī es negribu kopā strādāt, jo tad es naudu nekad neredzētu. Viņš būtu kungs un noteicējs, bet man jāpārtiek no viņa labvēlības. Es tā negribu. Labāk pašam sisties uz savu roku. Bez šaubām uz savu roku ir labāk. Ar otru vienmēr grūtāk sastrādāt. Jūs pats nevarat kaut ko uzsākt? Kur lai es ņem naudu? Nu, tādiem mērķiem jau uz sievas tēvs palīdzību neliektu. Viņš pats ir rūpnieks un saprot, ka mūsu rūpniecība ir liela nākotne. Arī tādiem nolūkiem Nagains man naudu nedotu. Kādēļ jums viņa nauda vajadzīga? Manu pat ienāca lieliska doma galvā. Kā būtu, ja jūs nāktu man par palīgu?
ceplis izlikās sajūsmināts par savu lielisko iedomu. Arī sausā acīs iezibējās prieks, tomēr viņš cepļa priekšlikumam nedrīkstēja noticēt un tādēļ šaubīdamies piebilda. Vai tas varētu būt iespējams? Kā labi, ne? Protams, tas nav gluži tik vienkārši. Jums jāatrod kāds tāds akcionārs, nu, kam ceplī iespaids, un tad tā lieta var iet. Nu, bet kur lai es tādu ņem? Man viņu visi ir sveši. Nu, kādēļ tas akcionārs nevarētu būt jūsu sievas tēvs, Nagainis? Nu, bet viņam jau nav cepļa akciju. Nu, kā vēl nav, to nākotnē var iegūt. Tā jūs drīz dabūt arī apsolīto pūra naudu. Nu, es atminu, viņš kādreiz stāstīja, ka gribējis tikt pie cepļa akcijām, bet jūs neesot pārdevuši. Tā šis nodoms izputējis. Jā, es nepārdevu, jo mums ir vecs naids. Bet jūsu dēļ es to labprāt darītu. Bez tam bankrotējušā Zuša akcijas tagad var dabūt. Vēlāk būs grūti, jo ceplim ir lieliski nākotni un neviens savus akcijas labprāt nepārdos. Viņas jau visur ņem pretī, tāpat kā naudu. Ja to varētu izvest, tas būtu pavisam lieliski, sausais sāk jūsmot. Ja labi grib, tad visu var izvest. Paļaujieties uz maniem piedzīvojumiem. Protams, Nagainis nedrīkst manīt, ka jūs akcijas pērkat saziņā ar mani. Viņš var iespītēties, izjaukt visus jūsu nodomus. Jā, ties viņš ir ļoti spītīgs. Mums jārīkojas uzmanīgi. Bet cik es tādā vietā varētu pelnīt? Nu, jau pašā sākumā vismaz 1000 lati mēnesī. Šie cepļa vārdi sauso pavisam samulsināja. Ar tādiem ienākumiem varētu kārtīgi dzīvot un Valentīnu tīri bieži vest uz kinematogrāfu. Nē, tam ceplim ir lieliska galva. Uz tādu vīru var paļauties. Ja viņš ko saka, tad arī izvedīs līdz galam. Kā gan varētu iegūt no viņa tik lielu labvēlību? Sausais juta, ka viņam paveras spoža nākotne. Nevajadzēs kauties ar mūžīgu naudas trūkumu, kas dažreiz tik nospiedoši, ka pat papirosiem trūkst. Nu sāksies cita dzīve, ja tikai izdosies Nagaini piedabūt pie akciju pirkšanas. Bet ceplis saka, ja grib, tad visu var izvest, uz cepli var paļauties. Ceplis ilgi un plaši mācīja sauso, kā to lietu ievadīt un kā Nagaini pierunāt. Sausais viņa vārdos klausījās tik uzmanīgi, ka pa ceplim brīžiem kļuva neveikli. Kā lai tik naivu zēnu ņem un izmanto? Bet šoreiz veikala intereses to prasa, un tas izšķir visu. Tēriņ kārtojot ceplis pat acis nepamirkšināja par pravo tēriņu, jo katrā veikalā jāiegūda lielāks kapitāls, kamēr tas sāk augļus nest.